Kas par rītu? Kā tu rītu baznīca zvana? Paklausies, kādas laķetes šo ir. Kalnos ir nenormāli atbalsts. Rīts ir nenormāli superīgs. Kalni. Mākoņa pār kalniem ļoti superīgi. Labāka vieta, kur piecelties. Ko šodien laidīsim uz Pompeju? Visi zin Pompeju. Uz Vezuva vulkānu. Diena solās būs baigi skaistā. Tā kā skatīsimies, kā būs, uzņems kādas bildes, video, pāris brokas un laidīs. Esam iedušies Pompejā. Iesam skatīties, kas notiek. Mēģināšu parādīt, cik daudz vien varēs. Cik daudz varēs filmēt, nezinu, kā tur būs. Iesam skatīties. Šeit ir vieta, kur cilvēkus atradē lavā iebalzamētas. Paskat, tur cilvēku viņu skatās. Parādīšu jums, ka izskatās mazs bērns atrasts lavā. Var saprast, to nevar, nezinu. Paiesim nākamo. Dīvēna sajūta, zinot, ka viņi ir bijuši īsti un tā. Beidzot esam laukā no Pompejas. Novazājāmies kādas 3 stundas gandrīz. Nav laika jālaidž uz vulkānu. Iesim paēst savu sagatavot ēdienu un laidīsim. Jums besis? Visiem besis, bet vēl vulkāni jākāp. Nu kā jums garšumos gatavoties plovs? Burvīgs. Tev? Labākais, ko sēdis? Iespējams, ne? Reāli nav laika. Nu tak. Esam pie vulkāna. Dosimies augšā. Rīts ir parāds, cik tu gatavas. Ļoti. Mieku parāds, cik tu gatava. Tā jau mūs nesīs augšā laikam. Kam interesē, tas var braukt ar busu augšā? Divi eiro bija? Divi eiro. Mēs izdomājam, iesam kājām. Tā vairāk redzēsim un
4 km sīkums. Jā, 4 km jāiet, tas vēl būs okei. Šāds skats, lai jau var redzēt. Oh, nu tad pabūžīšu, tu nē, nē, pabūžīšu, kas ir šķirni bietāji. Tu nē, nu sāvien, tad es otāvāju. Nu ko, sākam? Ceļš ir beidzies. Tur lejā, kur atstājā mašīnu. Un tu visu šito kājām mācām. Ja negribi maksāti, jāiet ar kājām. Kāpam vidā jau kādu stundu. Skati palika aizvien foršāki. Drusku grūti ir, bet nu, ir to vērts. Nu ko, esam pie paša krātera. To ir parādīsim jums. Skatieties. Esam mazā kafenītē, pašā augšā iedzersim aliņu. Šoferis tikai dzers šoreiz. Čista šoferis. Pārējā nedzers. Esam parādījuši, no kurien, kur ir Pompeja no augšas, no vulkāna. Sanāk kaut kur. Tur. Nevar saprast baigi tālu. Ar acīm jau grūti saprast ir. Jā, mīnē. Tas tieši ko vajadzēja? Mm. Jū. Vai gal no bērnības kaut kas? Čītos. Čītos. Jūs to izdarāt? Tik mums jau tur. Lai diena būtu izdevusi līdz galam, dodamies lejā no kalna, meklējam vietu, kur vērot saulrietu. Jāpaskatās, kur atrast tuvāko veikalu, jānopēr kādi naši. Laika nav daudz jālēž. Tas te uzbraucis. Normāli, ne? Es teicu, ka noparkosies viņu. Esam no kalna lejā ieradušies vērot kārtējo saurietu. Kā jums liekas vieta forša? Krēsliņi. Man liekas, ka vieta būs superīga. Ja jums patīk šāda veida video, neizmirst nospiest podziņu sekot. Pievieno komentāram, ko vēlētos redzēt. Ja turpmāk varu veidot šādu veidu video, parādīt jums, kas notiek pasaulē. Ja netiek, ka mājās vārti nesvādā, atkal kaut kas elektrība runticis.
Thank you.